Re! Viss ēters ir te! Straujais energoresursu cenu kāpums šozim galvas sāpes radīs nevien mājsaimniecībām, bet arī uzņēmējiem un pašvaldībām. Tikmēr vēja parku attīstībai, kas būtu viens no alternatīvās enerģijas veidiem un kas ļautu palielināt neatkarību, pašvaldības nevēlas dot saskaņojumus. Latvijā tiek sarežot apmēram 40% no visas nepieciešamās enerģijas, bet vēja enerģija, kas tiek uzskatīta par vienu no lētākajām, ir tikai 1% no elektroenerģijas gala patēriņa. Tas ir 10 reizes mazāk nekā Lietuvā un Igaunijā un vairāk nekā 30 reizes mazāk nekā vidēji Eiropā. Skaidri un gaiši redzam, ka mēs esam nabadzīgi, enerģētiski nabadzīgi valsts. Un šī gadījumā augstsprieguma tīkls jau no 2015. Gada, ja nemaldos savos gadu pārskatos, norāda šo akūto nepieciešamo reģionālu attīstīt jaunas enerģijas ražošanas jaudas. Palielināt vēja iegūto enerģiju, izveidojot vēja elektrostaciju parkus Dobeles un Tukuma novados, jau 5. Gadu cenšas vēja parku attīstītājs Zviedrijas meitas uzņēmums Eolus. Vides pāraudzības birojas zaļo gaismu devis 35 vēja staciju izbūvē, tomēr pašvaldības projektus nesaskaņo. Mēs gribam, lai ir kaut kāds garantijas tiem cilvēkiem, lai var noslēgt šo te vienošanos par to, ka nu, kaut kādas vietējai kopienai paliek kaut kāds, nu, nezinu, tas IVN jau nav pateikts, tas ir kaitējums, bet nu, varbūt, nezinu, kā lai viņi savādāk nodefinē. Un neviens nav gatavs šo problēmu tā kā risināt. Un ja būs šis regulējums, tad jūs esiet ar mieru saskaņot šo projektu? Protams, jā. Šomēnes labvēlīgu lēmumu vēja parka izbūvē Tukuma novada Pienavā pieņems senāts. Tas gan ir tikai pagaidu nolēmums, jo lieta pēc būtības vēl jālem administratīvajai apgabaltiesai. Tomēr uzņēmums lēmas sākt darbu, jo senāta lēmums esot devis lielāku pārliecību. Sagatavošanās darbi arī prasa zinām laiku, tad mēs dotajā brīdī gatavojamies virzīties uz priekšu. Tuvākā laikā plānojam uzstādīt jau arī vēja mērītāju, kas ir 140 metri augsts vēja mērītājs, kas daudz precīzāk noteiks vēja ātrumu, vēja virziens un visu nepieciešamo tehnisko informāciju. Elektroenerģijas straujais cenu kāpums pēdējā laikā satraucas gan mājsaimniecības, gan uzņēmējas, gan pašvaldības. Latvijas Lauksaimniecības Universitātes enerģētikas institūta profesors Aigars Lazdāns skaidro, ka neviens šodien nepateiks, cik vēja turbīna nepieciešams, lai ietekmētu cenu, bet jebkura alternatīvā enerģija ļauj mums būt neatkarīgākiem. To mēs iegūsim kā enerģiju, kura tajā laikā, kamēr vējš ir, ļauj mums nepirkt no ārpuses. Ļauj mums mazināt iepirkumus gāzei, ļauj mums nepirkt elektrību no Igaunijas slānekļa ražotājiem. Šajā gadījumā tad vai arī no Skandināvijas, kura nāk pa maziem karalīšiem, kas ir pārī Baltijas jūrai. Tad noteikti, jebkura darbība, kad mēs paši kļūstam neatkarīgāki, liekot vēja stacijas, liekot saules enerģijas stacijas, tas dod iespēju labāk dzīvot un būt neatkarīgākiem. Pēc vēja enerģijas asociācijas datiem Latvijā uzstādīt 98 vēja ģeneratori, bet vietā esot vēl vismaz 240 sauzemes vēja stācijām. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.